spodeņu rakstīts ir Inita būs keramiķe un sākums ir 89. Gada maijā. Un šis ir mans pirmais virpotais māla podiņš. Un Silvija ir uzrakstījusi fantastiskus vārdus. Brīvību tēvzemei nelūdzam pieprasam. Un tas ir 89. Gads, tie ir pirmie sarkanbalti sarkanie karogi Latvijā. Un tā sākās mans keramiķa ceļš pasaulē. Tas nāca tā ļoti negaidot, jo 2012. Gadā bija iespēja bija izsludināts Valsts izglītības attīstības aģentūras konkurss, kurā strādājot pamatizglītībā ir tā, ka es sapratu, ka vizuālajā mākslā nav mācību līdzekļu labu kvalitatīvu. Un es taisīju elektronisko mācību grāmatu, kur ir pieejama interešu mājaslapā. Un tad, kad es domāju, kurus māksliniekus izvēlēties katrā nozarē, lai intervētu gan vidējo paudzi, gan vecākos, gan savus skolas biedrus tajā laikā, tad pirmkārt es gribēju pateikt paldies visiem saviem skolotājiem. Un tā tur ir intervija ar Mairu Veisbārdu un Andri Bērziņu. Un kaut kā likteņa sakritības dēļ tieši vajadzēja keramikas skolotāju, kas aizieto. Es sāku ar keramiku. Un tad es esmu nokļūst tālāk līdz porcelāna apgleznošanas pulciņām. Un tā es pirmdienās izklēdējos ar saviem mīļajiem. Jau vairāk gadu garumā skolniecīte Marta pie manis mācās jau 7 gadus. Tas nozīmē to, ka tu tā ielpo un izelpo un domā, oj, kā dzīve iet uz priekšu. jā, porcelāna apgleznošana tagad ir manējā. Gandrījums pirmais, kas tā, tā uzreiz momentā. Un tad ir jāsāk tā domāt, protams, kā viss pārējais, kas dod gandrījumu. Prieks, mīlestība, satikt savējos, atkal būt kopā, pavadīt pirmdienas vakarus tādā mīļā glaznošanā mierīgā. Kā es gribētu runāt tikai par interešu izglītības sfēru porcelāns. Man interešu izglītība ir, es domāju, ka noteikti arī tradicionālais karatē, kas ir mana tēta iedotais mantojums, un tas ir vissvētākais, tas, ko tikai darbībā mēs varam nest tālāk. Un tā interešu izglītība ir fantastiska ar to, ka tur ir iespējas pilnīgi visiem, tur nav klases, tur nav vērtējumu, tur nav atzīmes, un tā ir ļoti personīga, ļoti individuāla uz katru pašu personīgi. Protams, es nevaru atdalīt atsevišķu vairs, kur loģiski viena personība sintezē pilnīgi visu, kas uz viņu iedarbojās un kas patīk un kas tiek pieņemts par savējo esam dzīvē. Un karatē dod tādu brīnišķīgu, kā lai saka, spēju reaģēt, spēju koncentrēties. Kur vislielākais kuriozi, drīkst vien kuriozi, jā, būs garš. Stāsts ir tā, ka es pēc tam to stāstīju kā anekdotu saviem akadēmijas pasniedzējiem nesen, jo pāris gadus atpakaļ fantastiska meitenīte atnāk pie manis uz porcelānu, grib pamēģināt uz virpas virpot. Es saku, jā, protams, rādu mācu, un pulciņš beidzās pus 9, un jau ir pus 8, skolotājs nevar, man jāskrien projām. Skolotāji, nomazgājiet virpu. Un tad ir tā, ka tas ir tāds super paaudžu raksturojums, lai es kādreiz būtu atļāvusies Silvijai Šmitkanai, skolotēji nomazgājiet man virpu, laikam nemūžam. Bet, jā, paudzes mainās, un tad ir tā, ka jāprot atrast, tad kā tajā brīdī tu paliec uz šoka pauzes, un tu tad saki, nē, mīļā, pati pašējā nomazgā. Ka visi labprāt atnāktu, skolotāji sagatavo visus pigmentus, viss jau ir lūdziņām, tā kā datorspēles, kur tikko ar lasīju psihologu viedokli, ka visiem ļoti gribētos, lai viņus izklēdē un viss ir uzreiz gatavs, bet līdz ko pašam ir jāsajauc pigments ar špaktelīti, līdz ko pašam ir jānotīra, līdz ko pašam tad ir tā, tad interešu izglītība ir tā, kas dod pamatojumu vai dod iespēju saglabāt pamatvērtības. Ja, jo telefonu gadžeti nenotīrīs špakteli un nesakārtos darba vieta. Saviem kolēģiem es ļoti, ļoti novēlu deksmi, atrast piepildījumu sev, piepildīt sevi, īstenot sevi, un līdz ar to būs arī tā bagātība, ko dot pārējiem. Jauniešiem un bērniem es novēlu neapstāties, iet, jo viņi noteikti vēl nezina, cik plaša un laba un liela ir pasaule. Un vecākiem es varētu teikt, jā, virziet savus bērnus uz mērķiem, tuviem un tāliem, ļaujiet, bet tajā pat laikā saglabājiet to savu vecāku pamatbūtību, arī pateikt, nē, tajā brīdī, ka tas ir visvairāk vajadzīgs. Uzticaties savai intuīcijai.